Re, viss ēters ir te! Mākslinieka un dizainera Jāņa Straupes personāla izstāde Ne lietas. Tapusi 3 gadus, un visu šo laiku ar dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja vadītāja Inese Baranovska bijusi noruna, ka viņš nekur neatklās savus darbus. Un pārsteigums ir, no koka tapušas vērienīgas skulptūras un kinētiski objekti izstāde atklāja šodien 27. Janvārī. Vērienīgās idejas un koka smaržu Jāņa Straupes izstādē Ne lietas baudīja mūsu kolēģi Ilze Strenga. Pirmo reizi es esmu iedevis kustību vienam savam lielajam darbam, kas saucās svārsts, kas ir par to pasaules tā kā filozofijas domājot nestabilitāti un pastaigo mainīgumu. Mākslinieks un dizainers Jānis Straupa no koka rada brīnumus. Pats mākslinieks darbus pirmo reizi visus kopā ieraudzīja tikai muzejā, un tie veido vienu veselumu. Gan šo spriezi, gan svārstu. Viņš ir 12 metri garš, bet man darbnīca atļauj tikai 9 metrus, lai tur faktiski viņu montāžu brīdī, un kad mēs izmēģinājām, kā viņš iet kopā, tad mums vajadzēja darbnīcas durvis taisīt vaļā, un vēl pēc tam bija ārā sals, un no jumta krita sniegs uz tā gala virsu, un bija jautrs pasākums diezgan. Katrā darbā ir jēga un mākslinieks sajūta par laikmetu, to spriedzi, kuru cilvēks pārdzīvojis īpaši pēdējos gados. Jānis Straupi labi pārzina materiālu, un pats kā labs amatnieks spēja darbus radīt. Pirmo reizi izstādē aplūkojums arī darbu skices. Soli pa solim, varbūt vairāk strādājot ar tādu literārismu un tēliem, jā, arī sirrealismu izmantojot, nolobījusies tā tīrība. Ir materiāls, un ko var ar šo materiālu koku izdarīt? Viņš sarunājās ar šo materiālu. Jānī apvienojās izcila vizuālā domāšana, vīzija. Tie ir mākslas darbi. Mēs varam to saukt pa kritisko dizainu, bet vēl viņš zina, kā šīs idejas realizēt. Tas ir tāds savilts loks, kas prāks uz pusēm kā plīsis muskulis radās pagājušā gada sākumā, kad sākās tie nemieri un karš. Zem spriegu viņš ir saliekts, un tā atspēra viņa tā kā mēģina dabūt atpakaļ, bet viņa ir tā savstarpējā cīņa ar to loku un atspēru. Nu, tā kā tad miedarbība. Straupa rosina paskatīties uz pasauli un lietām mums apkārt no cita redzesleņķa. Kritiski, ironiski un arī romantiski. Atsprātība ir mākslinieks sabiedrotais. Viņš savos darbos izveido slēpņus. Tā ir sena meistara gudrība, viltīga dāmaniņa pasūtītājam. Tur arī ir slēpnīca ieslēpts? Tur iekšā ir interesantāk vēl nekā ārā patiesībā. Tur ir vilciens pa sliežu ceļu. Ja vēl izveidots viņam tilts, un tur nu, tāds sarežģīts inženieru mehānismus. 80. gados bija bieži balles, kur sanāca visi meistari kopā, dzēra šnabi un līksmoja. Un tad es iedomājos, ka katru to meistaru uzveidot kokā būtu par sarežģību, bet varētu to pārnest uz galdu, ka galds līksmo kopā ar meistariem. Mākslinieka un dizainera Jāņa Straupes personāla izstāde Ne lietas no 28. janvāra aplūkojama dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Ilze Strenga, Aivars Tāns, Latvijas televīzija.